Ma dopingowa jaga? To blokiany już! Mate na jak coś, tylko. Ciao! Który? No jest tu rybek nie ma. To jest czas. Kto w filmie? Nie, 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 Es filmēju. Vīriški bija tikai tā. Da nē. Nevaram izkāpt ārā, mirdzot. Jo līdzvara nebija. Man visu dirsa ir mētīga. Viņi mani nāk. No, te tuvāk filmē. Es pietuvināšu. Ja tuvāk nevarēs redzēt par tuvu. Kreklu vismaz var paskaut tā. Nā, ne mani tā būs. Ja kreklu nodēl. A tam glubāko kā tā būs? Nevajag jau šis pats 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 Es gribu ar tevi šoreiz papeldēt. Kas? Mums ir līdzsvara. Negribu vienu. Ну это тут мой, ты понимаешь, что у него? Я жопой в камень.